Talsu kinoteātrī Komersanta kluba kopsapulcē biedri ne tikai pārunāja aktualitātes, bet arī tikās ar Latvijā pazīstamo etiķetes eksperti Aija Strautmani. Aija Strautmane ir eksperte galda kultūras, protokola un etiķetes jautājumos. Viņa pasniedza lekciju Talsu Komersanta kluba biedriem, kurā pavisam atklāti runāja par tām parādībām, ko ir novērojusi lietišķās tikšanās reizēs. Man pašai ir tā, ka es nevaru ciest, ka cilvēki, jo kas man arī ir, kas vada šādu veidu nodarbības, un es to nevaru ciest, ir cilvēkus iedzen stūrī un cilvēki pārvēršas par sfinksu. Tādēļ, ka redziet, viņam tur ir jāuzvedas, kā vajag uzvesties, vajag dabīgi un nevajag par sfinksu palikt un lai Dievs pasarga. Tātad es to mācīšu vienmēr, kamēr būšu dzīva, ka cilvēki šajā pasaulē drīkst darīt pilnīgi visu. Tikai ir jautājums, kad, kur un kāpēc mēs to darām. Kā norādīja Talsu Komersantu kluba valdes priekšsēdētājs, uzņēmējiem ir jāievēro lietišķās uzvedības kultūra, lai veidotu veiksmīgu komunikāciju un sadarbību ar biznesa partneriem. Tāpēc šī lekcija bija nepieciešama un uzņēmēji atzinīgi vērtēja lektoras sacīto. Zināšanu līmenis mums katram atšķirās un arī tas apziņas līmenis, kā savas zināšanas pielietot. Un nereti ir jāatkārto arī tās zināšanas, kuras ir iegūtas lielu laiku atpakaļ un pat arī mazu laiku atpakaļ, jo viņas ikdienas rutīnā aizmirstās. Tad ir svarīgi, ka cilvēks ar lielu zināšanu bagāžu un praktiskiem piemēriem šos stāstus atjauno mums. Komersantu kluba pilnsapulcē galvenais bija ne tikai tematiskā lekcija, bet arī pirms 3 gadiem iesāktā sadarbība ar Laidzes profesionālo vidusskolu. Tās audzēkņi parādīja iegūtā zināšanas ēdināšanas un viesmīlības pakalpojumu sniegšanā, un kluba biedri dāvāja audzēkņiem filmas seansu Talsu kinoteātrī. Apjautām to, ka mūsu reģionā ir svarīgi šī iestāde, Laidzes tehnikums, un saskatījām, tā kā nepieciešamība iesaistīties ar domu, kad dot savu viedokli, savu redzējumu par to, ko mēs vēlamies, kas būtu nepieciešams šajā skolā mācīt jauniešiem, kas būtu mums tālāk darba tirgū pieejams darbspēks. Komersantu klubs ir arī iesācis tematiskos seminārus, kurus nosaukums ir biznesa rīts, un tie notiks vienu reizi mēnesī. Semināros uzņēmējs pie pieredzējušiem speciālistiem var papildināt zināšanas par aktualitātēm interesējošās nozarēs. Eva Jurčenko, Kristis Rudaks, Talsu televīzija.